Mums gribētu uzdomāt, ka tas varētu būt viens no iespējamajiem instrumentiem, ko varētu spēlēt arheoloģiskajā darbā. Да, не думаю, что это один из тех инструментов, который очень хорошо идет с таким археологическим старинным старинной одеждой. Jo tās melodijas, ko, nu, tā skaņa, ko dodas paši rada, tā ir mazliet arheiskāka muzikāla tradīcija nekā mūsdienīgāka mūzikas instrumenta. Arheiskai такой звук дуды, ну, чем, ну, более, да, такой архаический, чем какие-то другие инструменты, там, и тогда мошки или что-то такое.